Re! Viss ēters ir te! Oktobra pēdējās dienas Latvijā lutināja ar siltu laiku un tūliņ klāt novembris, taču sniegu un salu prognozēs vēl nepiemin. Jā, bet kāda būs šī nedēļa, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums šobrīd pievienojas uz sarunu. Labrīt vēlreiz, Toma. Labrīt. Jā, nu varētu teikt, tad 29.–30. oktobris, nu tā, ja salīdzinu, tad tiešām tāds silts laiks bija brīvdienās, vai ir pārsvarts arī kāda siltuma rekorda? Pie mums pamazs to siltuma rekordu bija sestdien Dagda, Priekuļi, Alūksne, Zosēna. Latvijas austrumdaļā tur bija 13-14 grādi, kas oktobra beigās Vidzemē un Latgalē, protams, nav ierasts. Rīgā bija pilni 15 grādi, bet galvaspilsētai tas nebija rekords. Es ceru, mēs varēsim apskatīt ļoti sarkanu Eiropas karti, kur redzams, kāda bijusi temperatūras novirzi no normas sestdien Eiropā. Nu, ja neskaita Portugāli un Spānijas rietumus, ziemeļrietumus, nu, un tad vēl Krievija, Turcija, visā Eiropā krietni karstāks, nekā tam vajadzētu būt. Francijā un Vācijā temperatūra bija 12-15 grādus virs klimatiskās normas. Un tagad izbrauksim cauri Eiropai, paskatīsimies, kādi tad bija tie absolūtās temperatūras rekordi. Francijā augstākā temperatūra 33,3 grādi. Lielbritānijā, Londonā bija karstākais laiks līdz 22,8 grādiem. Briti paši to raksturo meteorologu kā jūnijam raksturīgu temperatūras režīmu. Beļģijā, Briselē 25,5 grādi, Vācijā līdz 28,7 grādiem. Un arī tepat Zviedrijā, Malmē 18,8 grādi, Turku, Somijā 13,4, kas arī, protams, oktobra beigām Somijai, kur jau vajadzētu parādīties sniegam, neierasti augstas gaisa temperatūras. Un pie mums Latvijā, ja mēs paskatāmies uz oktobri, kas noslēdzas, tad arī redzams, ka temperatūra tikai dažās dienās ir bijusi ap klimatisko normu. Trīs izteiktāki siltuma viļņi, un šajos siltuma viļņos temperatūra diennakts vidējā 10-12 grādi, kas arī pie mums būtu normāli septembra vidumu un otrajai pusei. Un vidējā temperatūra mēnesī kopumā ir bijusi 2,5 grādus augstāk par normu. Tā ka pēc tā augstā septembra, kas mums ļoti strauji nogrieza vasaru, oktobris ir izrādījies krietni siltāks. Es ceru, ka tas ir ļāvis daudziem ietaupīt uz apkuri. Un kas interesanti, Rietuma Eiropā, protams, kur jau vajadzētu arī sākt kurināt, šobrīd neviens par apkuri nedomā. Tur siltums turpināsies arī šonadēļ. Es domāju, ka piemēram Vācijā, kur bija 25-28 grādi brīvdienās, Francijā 30 grādi, nākas uz otru pusi taupīt. Es domāju, ka daudz gribētu kondicionierus slēgt iekšā īpaši lielveikalos, bet es pieļauju, es atceros vismaz, ka Dienvidu Eiropā jau vasarā tika ieviests noteikums, ka arī kondicionierus aplam daudz nevar slēgt pat ļoti karstā laikā. Tā ka uz apkuri ietaupīt Eiropa vismaz pagaidām izskatās, ka var diezgan labi. Mm-hmm. Nu, tu jau minēji laikaziņās, ka šī nakts salīdzinoši bija dzestra. Ko tad nedēļa mums atnesīs? Nezinu, sals, sniegs, kaut kas tāds rādās pie apvāršņa? Nē, vēl nerādās. Šī nedēļa būs vēsāka par iepriekšējo, bet vienalga šis dzestrākais. Rīts turpmāk, temperatūra naktīs pārsvarā ap 5-10 grādiem, atkal dažās skaidrākās naktīs valsts austrumdaļā ap plus 1-4 grādiem, arī rīt no rīta vietām austrumos tuvu nulē, bet dienās 6-11 grādi, rīt parīt vietām Kurzemē 12-13 grādi, kas joprojām ir krietni siltāks, nekā tam vajadzētu būt, un netik saulains, kā šodien būs turpmāk šonadēļ, bet lietus arī nelīdz daudz, izskatās, ka lietainākais laiks šoreiz tiks pietaupīts brīvdienām, nokrišņi varētu būt vairāk. Un es ceru, ka mēs varēsim šeit apskatīt vienu skaistu skadru, ko mūsu kolēģis uzņēma tieši pirms 3 gadiem, tepat Zaķiselas apkārtnē, un tas nebūtu nav augstākais laiks oktobra nogalē, kāds Latvijā bijis. 2019. gada 30. oktobra rītā dažiet Latvijā mīnus 5, mīnus 7 grādi, bet ir bijuši gadi pat ar mīnus 15-17 grādu salu un 30 centimetru biezu sniegu. Pēdējos gados reti šis no pēdējiem gadiem tāds ziemīgākais oktobra noslēgums. Tā ka ilgākā termiņā raugoties šobrīd pēc 10. novembra izskatās, ka tur kaut kas varētu augstāks parādīties, bet pagaidām tās prognozes vēl ir pietiekami tālas, lai varētu saukt par ticamām. Tā ka līdz 10. oktobrim šādā režīmā arī turpinās. Novembrim. Jā. Novembri, jā. Taisnība. Rīt mājās mēs. Paldies. Paldies, kolēģi. Jā, paldies. Paldies, tas bija mūsu kolēģis Toms.